tā braukšanas velo realitāte. Viens jau ir mašīna, diviem riteņiem bija aizmugurē, tur reku vēl priekšā, tur ļoti tālu, nevar tā saskatīt. Vēl vienam uz jumta ritenis, tā kā diezgan daudz jau uz šīs šosejas šajā laikā. Ar riteņiem mašīnās var redzēt, kā brauc. Saldu. Tur ir vēl viens tas realitātes braucējs. Arī visiem braucējiem norāda tāds patīkams emocijas produkts. Un tad arī pirms tā rallī. Jā, vēl viens. Trim ričukiem uzreiz. Ir. Es domāju, šeit pat nolikt mašīnu, kas ir smukākajā skatu vietā uz Salda. Var redzēt šo smuko panorāmu. Daži jau tie likuši mašīnas, tikai nevar saprast, viņiem tā kā riteņi neredzās. Varbūt tie ir uz rokfestivālu. Bet nefīk, tur tāpat tās kilometrs līdz reģistrācijas vietai. Tur var aizbraukt riteni. Nefīk, tur taisa centrā, tur mīcīties iekšā. Varbūt, ka tur jau ir diezgan pilns, kas to zina. Nu tā, jāņem visas pekeles ārā un jādodās reģistrēties. Auru, jo man mūža zēdelēs, zibeņi piedino cēl.
Beig grimšu snaudienā saldēnā, pratīšu mīlēt un mīst. Doma vēl nesarugs blāvā un gaudēnā, lai cētā zīmes lai līst. Tikmēr vēl beig grimšu snaudienā saldēnā, pratīšu mīlēt un mīst. Doma vēl nesarugs blāvā un gaudēnā, lai cētā zīmes lai līst. Mīlotas aizskalo vēselē putekļus, dzīvi lai iemīlēts vēž. Sāpot nakšai zeme ikviena dzīvība, sāpot aprojam iet. Pamiete varenā, negaisu brīvība, dāvedze mieri no dzied. Tikmēr vēl negrimšu snaudienā saldēnā, ratīšu mīlēt un mīst. Doma vēl nesarugs blāvā un gaudēnā, lai cētā zīmes lai līst. Tikmēr vēl negrimšu snaudienā saldēnā, ratīšu mīlēt un mīst. Doma vēl nesarugs blāvā un gaudēnā, lai cētā zīmes lai, lai cētā zīmes lai. Tikmēr vēl negrimšu snaudienā saldēnā, pratīšu mīlēt un mīst. Doma vēl nesarugs blāvā un gaudēnā, lai cētā zīmes lai, lai cētā zīmes lai, lai cētā zīmes lai līst. Lai viens paliku, to savu jau atstāju. Un tad citi ar te daži vēl pabrauc garām, bet nes kāpēc visu saldu brauc? A, tur jau ir garāks gabals, sanāk tā, caur saldu viņu laikam grib tur benzīntankā vai ko. A, caur šeieni it kā ātrāk ir. Nu, mēģināšu to. Nu tā, nālūk man nācās speciāli braukt uz Ērli. Jo ritins es tos vienkārši drausmīgi pēc tam dubli izklaidēm. Un pilnīgi tur braucot, es tur šņirkstēju, šņirkstēju, kaut kas jau tur ķerās iekšā, un pilnīgā sūdā. Pats arī pilnīgā sūdā. Tas būs modē, tas dejas, kas būs modē, tas
dejas, kas būs modē. Jums mācīs, jums mācīs, elegantā kodē. Kus tas rokas, kus tas kājas, kus te, kus tas rituplis, kodē deju skolotāju un ar to ir pateicis. Kus tas rokas, kus tas kājas, kus te, kus tas rituplis, kodē deju skolotāju un ar to ir pateicis. Mēs visi mācēsim tās dejas, kas būs modē. Tās dejas, kas būs modē. Tās dejas, kas būs modē. Jums mācīs, jums mācīs elegantā kodē. Kus tas rokas, kus tas kājas, kus tiem, kus tas rituplis, kodē deju skolotāju un ar to ir pateicis. Kus tas rokas, kus tas kājas, kus tiem, kus tas rituplis, kodē deju skolotāju un ar to ir pateicis. Kus tas rokas, kus tas kājas, kus tiem, kus tas rituplis, kodē deju skolotāju un ar to ir pateicis. Kus tas rokas, kus tas kājas, kus tiem, kus tas rituplis, kodē deju skolotāju un ar to ir pateicis. Kādam tūlīt nesanāk, lai citi nenosoda. Ja tikai sāk, tad drīzimāk, tās dejas, kas būs modē. Tās dejas, kas būs modē, tās dejas, kas būs modē. Jums mācīs, jums mācīs, elegantā kodē. Automāta kafija. Tas bija baigi laipnais sagaidītājs, viņš mums piedāvāja vēl, man, es arī neatiecos, man tur jau iztērējās pirmā ielēja ūdeni. Un tā, tie divi pārējie, viņi tur kaut kur dzer to kafiju, es domāju, es tur nosēdīšos te patās. Bišiņi jāatpūšās. Pirmie jau vispār esot kaut kur aizputēja, un no tie nenormālie zvēri, kas vispār bez apstājas mauci. Nu kaut kā, nu es jau neesmu tik trīkundē laikā tik bieži brauc, viņam bišķi tā kā sāp kājas. Es vienkārši jāatpūšās mierīgi. Kaut kāds bišķiņ jau piegrums jūtās, nu 100 km tikai nobraukt, bet nē, nu jā, nu pie 100 jau reizēm bišķiņ kaut kas jau jāsāk justies. Tas kā kuro reizi. Diemžēl GoPro jau pavisam, es kāpēc izlādējās. Tā te minos tagad uz aizputs pusi. Priekšā mirgo tur tā sieviete, ko parunājām pie kafijas automāta. Kur te kaut kāds uzkalniņš laikam. Jā. Skaisti jau sāka saulēta virzīties lietas pamazām. Tā 35 km līdz pirmajai. Fuj, otram kontrolu punktam. Bet tur būs lauka 6-15. Es nezinu, cik slikts. Šeit tiešām skaisti. Yeah.
laukumā man patīk šitā rīta saule. Es reāli dzīvē esmu baigais baigā būt, un līdz ar to es rīta saule vispār netrēdu. Un šitā ir reāli iedvesmojoši. Bišķiņ pasēdēts pēst, padzert. Tad bija cerums atkal var braukt. Izvēlējos tomēr šodien izbraukt atpakaļ par to pašu ceļu, riskēt un uz ziemu. Tad teic, ka es vēl apmēram tik pats līdz ceļš. Viņa tik pat, kā nav jēgas. Nu, braukt atpakaļ un sanāk kaut kā 3 km. Grobiņā, lai uzēstu kaut kāds brokasts. Jo nezinu, kad nākamais vispār kaut kāda iespēja kaut kādam veikalam būs vai kam. Tad gaļas salāti, belaši kaut kāds augsts. Tā ir divi buljona pīrāgi, kanēļa bulciņa un kafija. Grobiņas pilsdrupas. Te vēl tāds liets ar šito pusi un godīgi sakot silts ar šodien nepaliek. Kakal uzvilka jaka pilnīgi. Nosals kaut kā bišķēs. It kā jau pretoks nobraukts ir mazākā daļa. Drīz būs trešdaļa palikusi. Kaut kādas 130 km nobraukti, kaut kādā to būs 220. Bet kaut kādā 80 km kāpatiem. Grants ceļiem, kur es nezinu, kādi viņi būs. Tas ir liels jautājums. Nu, ja normāls grants ceļš, tad normāls, bet ja vēl tas lietas uzlīs, un ja viņi vēl būs slapi un dubļaini, un vai arī trepjaini, vai arī smilšaini, kas ar manām riepām pilnīgi neder. Ir tāda pastulbāka ražotāja, kas šitiem te salātiem līdzi nedod kaut kādu dakšiņu vai ko. Nu, koka tādu maziņu, kā citi iedod kaut kur ielīmē parasti. Bet es jau to skatījos paredzēju, tāpēc es paņēmu vienkārši trīs kafijas cukuru maisāmos kociņus. Un tad es kaut kā varu arī tā paņemt. Šais kontrolpunkts. Te var uzkost skābētas gurķīšus un pieliet ūdeni. Tas ir Aizvīķu meža parks. Kontrolpunkts sauc Paradīze. Vēl viens ceturtais palicis, it kā netālu, 35 km. Tas sāksies vēl interesantāk. Losis. Līdz turienē aizbraukuši jau visi būs tik noguruši, ka jūtīsies kā pilnīgi loši. Jo šitais lauku ceļš ir... Nu, es nezinu, varbūt citiem ar tiem protektorēnām riepām viņš ir kaut cik normāls, bet... Man viņš ir tāds vienkārši... Tad sajūt, kad plūstošajās smiltīs tu brauc vienkārši iekšā. Un ka šis tiekst iekšā nevis brauc uz priekšu. Ceturtais kontrolpunkts. Kur var uzēst zupu un pat
pie galdiem tā lepni. Skaista tāda saimniecība. Interesanta vieta. Tādas te pusdienas. Zopa desas vēl. Rejums, maize. Tas sagaida uzvarētā. Nu, viss finišētās.